Sveiki, draugi! Ir laiks jaunam video. Šodien parunāsim par bumbu, kas izraisīja lielāko sprādzienu cilvēces vēsturē. Šo ūdeņraža bumbu sauc par Tisāra bomba, un to 1961. Gada 30. Oktobrī uzspridzināja Padomju Savienība Novaja Zemļa teritorijā, un līdz šim mirklim tas ir lielākais cilvēka veidotais sprādziens, kāds jebkad ir bijis detonēts. Bumbas jauda bija 50 megatonnas. Salīdzinājumam, atombumba, kas tika uzmesta uz Hirošimas, bija 3300 reizes mazāk jaudīga kā Tisāra ūdeņraža bumba. Jaudīgākais atomierocis, ko detonēja Amerikas Savienotās Valstis, bija vairāk kā 3 reizes mazjaudīgāks par šo bumbu. Šo ieroci uz sprādzienu teritoriju transportē speciāli modificētas TU-95V militārās kravas transporta lidmašīnas. Tās tika nokrāsotas speciālā karstuma atstarojošā krāsā. 27 tonnas smagai bumbai tika pievienots izpletnis, lai palielinātu tās krišanas ātrumu, kas deva pilotēm iespēju aizlidot apmēram 45 km attālumā no sprādiena vietas. Pat tad speciālisti deva pilotēm 50% iespēju izdzīvot sprādzienu. Bumba tika nomesta no 10,5 km augstuma, un tās detonēšanās augstums bija 4 km. Sprādziena laikā ugunsbumba sasniedza 8 km diametru. Tā bija redzama pat 1000 km attālumā no sprādziena vietas. Sprādziena viļņa dēļ lidmašīnas, kas nometa bumbu, nokrita 1 km no sava lidošanas augstuma, bet tomēr nostabilizējās un izdzīvoja sprādzienu. Pēc sprādziena mākonis jeb sēnis sasniedza 64 km augstumu, un tās diametrs platākajā vietā sasniedza 95 km. Bumba tika detonēta neapdzīvotā teritorijā, jo tā varēja izraisīt trešās pakāpes apdegumus pat 100 km attālumā no detonēšanas vietas. Māja logi tika sašķaidīti pat 900 km attālumā. Sprādziena vilnis tika reģistrēts uz seismogrāfiem visā pasaulē. Pēc šīs bumbas detonēšanas Padomju Savienība apsprieda pat divreiz jaudīgākas bumbas detonēšanu, bet tas netika izdarīts, jo zinātnieki domāja, ka šis sprādziens būtu pārāk bīstams, lai uzņemtos riskus. Mēs varam tikai spekulēt par to, kas būtu noticis, ja viņi izlemtu to detonēt. Tas arī viss šajā video. Ja tev tas patika, neizmirst uzspiest laiku, neizmirst abonēt šo kanālu un neizmirst dalīties ar šo video ar saviem draugiem. Tiksimies nākamreiz. Atā!